jaunie draugi, prieks jūs atkal redzēt. Nu, ko ziniet, iedzersim tad uz manu veselību, lai man tā sakot, nekad nepietrūkst naudas, jo ne jau nauda dara cilvēku laimīgu, bet naudas daudzums. Nu ko, zaldāts nepaliek parādā. Ejiet, izklaidēties, ejiet. Tad jau kaut kad jau atkal. Vai, kā ir ēsts un dzerts, bet kaut kā tik tā dīvaina dūša. Skatos es uz to karaļu pili. Tā gribas princesi redzēt. Nevarot viņu neviens redzēt, neviens tikt iekšā, nē, bet varbūt ko nevar cilvēks, to var suns. Ko, pamēģināt? Jā, labs sunīts, klausies uzmanīgi. Skrien uz to ķēniņu pili un atnes man princesi. Esi uzmanīgs un kluss, zemāks par zāli, klusāks par ūdeni. Varēsi? Varēsi, skrien. Es to zinu. Varbūt, ka izdodas. Tā jau gribētos viņu. Vai drīkst jūs uz skatu? Ej. Princes, pagaidi! Es šorakt redzēju dīvainu sapni. Tur bija suns ar milzīgām acīm, tik lielām kā apakštasas. Tas suns man nes pāri visai pilsētai, bet man nemaz nerēba galva. Un tad mēs bijām tādā grēznā istabā, kur stalds zaldāts man uzlūdz uz deju. Un mēs dejojam. Tēc, kas man ir? Ir nu gan jau pasakīt. Tu paliec šonakt nomodā pie princeses un pavēlo, vai tas zaldāts bija tikai sapnis vai kas nopietnāks. Tagad galvu dāma nezinās, kuras ir īstās durvis, jo krustības visādi. Nu, šeit. Nē, šeit. Šeit arī ir krusts. Viņa ir krustīt gan tur. Meklēšana šeit meklē relīdzē. Vienmēr viss man pašai jādara. Nu labi, laimīgā kārtā es protu šo to vairāk nekā tikai greznā karietevis kārties. Es paņemšu lūk šādu maisiņu un piebēšu to ar sīkiem smalkiem griķu putraiņiem.
uzsiešu princesei uz muguras un izgriezīšu maisā caurumiņu. Tad putrājam virs zemē, un mēs varēsim izsekot to ceļu, kur princese tiks nesta. Par ko? Rītceļu plakāts. Tas ir viena